Labdien! Mani sauc Patricija Anva Vīlova, un es esmu topošā juriste, kā arī šobrīd darbojos ārlietu lauciņā un esmu aktīva sociālajos tīklos. Šodien Tiesību sarga birojā man ir liels gods uzņemt fantastiskus viesus, un viena no viņām ir Kate Rozenvalde, vidusskolniece un futboliste. Sveika, Kate! Sveiki! Kā arī Latvijas dievturu sadraudzes valdes vadītājs Uģis Nastevičs. Sveiks, Uģi! Sveiki, priecājos! Šodien mēs piešķilsim savu empātiju tēmai par reliģiju. Vaicāšu tev, Kate, kā tu skaties, vai reliģijai mūsdienās vispār ir vieta? Noteikti, jā. Lai gan daudz uzskata, ka tas ir tāda vecmodīga lieta, es tā neuzskatu galīgi ne. Un tad, kad citi uzzina, tu esi kristieti, tik jauna, jā, ka arī kristieši var būt jauni, un mūsdienās tas vēl joprojām ir aktuāli. Noteikti, ka cilvēks jau pats ir reliģiska būtne. Viņa kaut kam tic, kaut ko atskārst, un tas viņu balsta dzīvē. Vai tiešām tas vēl ir vajadzīgs mūsdienās? Bija nesen pētījums 2016. gadā par reliģisko piederību, un puse no respondentiem atbildēja, ka viņiem nav nekāda reliģiskā piederība vispār. Un, tas liecina par to, ka varbūt cilvēks nesaskata sevi konkrētā vienā tradīcijā, bet droši vien ir brīži dzīvē, kad viņš tomēr vai viņa tomēr meklē kādu palīdzību no augstākiem spēkiem. Varbūt to neuzskata par reliģiju, bet tomēr cilvēkam tas balsts kādreiz gadās. Vai ticīgie vispār ir labāki par neticīgajiem, jūsuprāt? Es domāju, to tādās kategorijās nevar vērtēt. Vienkārši ir cilvēki, kuri saredz nepieciešamību iekšēji pēc šīs kaut kāda balsta sajūtas, un viņi to risina tā. Reliģisku tradīciju vietā citi var izvēlēties, piemēram, psihologa palīdzību kādā mirklī. Tā kā tie ceļi ir ļoti dažādi, un tur nevarētu teikt, kāds labāks vai sliktāks. Vienkārši tas ir veids, kā cilvēks sakārto sevi, un tā ir katra individuāla izvēle. Kā tev šķiet, Kate, vai tie ticīgie un kristieši ir kaut kādā augstākā pakāpē nekā neticīgie? Noteikti nē, arī Bībelē tas tā rakstīts, ka mēs visi esam Dieva bērni, mums vienam otru ir jāmīl ļoti, ļoti un jāciena. Vai tavuprāt, reliģiski cilvēki ir dievkosīgi un no vienas puses reliģijai uzliek pienākumu mīlēt citus cilvēkus, bet no otras puses ir gatavi no sabiedrības izslēgt kaut kādus cilvēkus, kuri neatbilst konkrētajiem standartiem, kur paredz varbūt viņu reliģija. Varbūt tev ir sanācis saskarties ar tādiem cilvēkiem, kas uz to skatās daudz kategorizētāk. Jā, noteikti. Manuprāt, kā kurš kristietis, jo sevi jau par kristieti var dēvēt, bet vai tu tik tiešām seko Bībelei, vai tu tik tiešām dari to, kas tur ir rakstīts. Un, jā, tas tā rakstīts, ka mums vienam otru ir ļoti jāmīl, un mums nebūs nokaut, mums nebūs apskaust kaimiņa mantu, un tas viss, tas tur stāv rakstīts, un mums nevajadzētu kādu izslēgt tikai dēļ tā, ka viņš ir atšķirīgs kādā ziņā. Pat tad, ja viņš nekam netic un varbūt pat kādā mērā neciena tos, kuri tic. Jā, mums viņi būtu jāmīl un jāparāda caur mums, tiem, kas tic, Dieva mīlestību, un ka Dievs pieņem visus. Vai visi šie neticīgi vai visi ateisti, tavuprāt, ir patmīlīgi kaut kādā mērā? Kāpēc viņi ir izvēlējušies tādu ceļu neticēt? Es tik tiešām nezinu, kāpēc viņi tādu ceļu ir izvēlējušies. Manuprāt, ir ļoti grūti pilnīgi nekam neticēt. Labāk ticēt kaut vai citam dievam. Tas tev dod vienkārši spēku celties un turpināt, un dzīvē ir kaut kāda jēga. Ko tev tas ir devis? Es esmu piedzimusi it kā kristīgā ģimenē. Vienreiz gadā aiziet uz baznīcu, tas bija mūsu tāda lieta, bet jā, es vienkārši dzīvojot, es pieredzēju Dieva brīnumus. Es no sākuma nesapratu, ka tas ir Dievs, bet kaut kā laika gaitā Dievs vienkārši man meklēja caur cilvēkiem, un tā es atradu viņu, viņš atrada mani precīzāk. Tad tu neuzskati, ka varbūt tie bija
tavas pašas kādas ambīcijas, vai tava veiksme, vai kādi citi apstākļi, kas sakrita. Tas tiešām bija Dievs, kas spēlē lomu šajās situācijās, un tu sajūti viņa klātbūtni. Noteikti, jā, jo tad es esmu ļoti veiksmīgs cilvēks. Ja Dieva nav, tad es esmu vienkārši šausmīgs. Bet varbūt tā ir. Kā tu saprati, ka tas tieši Dievs? Tāpēc, ka tad, kad es sāku lūgt, tad man arī tik tiešām bija atbildes uz lūgšanām. Ja es nelūdzu, tad nekas nenotika. Dievs jau it kā zina mūsu prātu, bet tas ir jāizsaka skaļi un tik tiešām jālūdz Dievs. Bet varbūt tā ir vienkārši tāda domu materializācija, jeb šobrīd dikti aktuāls vārds manifestācija, ka tu pasaki skaļi un nodefinē, ko tu vēlies, un tas piepildās? Jā, varbūt jūs tā uzskatāt, bet manuprāt, tieši tas, ka es to lūdzu Dievam, tieši tas spēlē milzīgu lomu, jo es esmu arī savu skaļi nostādījis mērķi, bet vienkārši sev nenoticis. Nekad es nespēju sev noticēt, un tad Dievs vienkārši paver tādus ceļus, par kuriem es nekad nebūtu iedomājusies. Uģi, vēl bišķiņ paprovocēšu arī jūs par tiem ateistiem. Nav viņi patamīlīgi? Jā, ateisti ir tie, kas netic, teiksim, Dievam. Interesanti, ka tradīcijā, kur es pārstāvu dievturībā, mēs neskatāmies un nevērtējam lietas pēc ticības. Mēs vai nu Dievu atskārstam vai neatskārstam. Mēs neprasām, vai Dievs ir vai nav. Tas ir jautājums, vai cilvēks savā dzīves ceļā izjūt Dieva palīdzību, Dieva padomu vai neizjūt. Tas nav ticēt, neticēt. Līdz ar to jebkurš cilvēks var kādā dzīves brīdī atskārst šo klātbūtni, ka Dievs ir līdzās un ka Dievs var būt palīgs brīžos, kad citu nav, kas atbalstītu. Un tas ir atskārsmes jautājums. Līdz ar to mēs nesagaidām un nepieprasām, ka kāds ticētu. Nē, mēs vienkārši sajūtam, ka kādā brīdī cilvēks ir nonācis pie tā, ka viņam vajag šo latvisko tradīciju. Un, dievturība tā ir garīgā kodola kopšanas šī tradīcija, kura latviskajā dzīvesziņā saglabā šo attieksmi ļoti nopietnā veidā pret mūsu tautā saglabātajām garamantām un to, kas tajās atspoguļojas kā dievības. Kāpēc jums ir bijis tik svarīgi tieši to latvietību sevī stiprināt? Kāpēc jūs nebijāt katolis vai luterānis vai kāds cits kristiešu pārstāvs baptists? Es sāku savu izziņas ceļu ar to, ka man ļoti saistīja japāņu rakstība, japāņu kultūra, un es sāku apgūt šo valodu, nonācu Japānā, un tur pieredzēju arī viņu svētnīcas un to, kā viņi svin svētkus. Un, ziniet, tur esot uz vietas, es sajūtos ļoti latviski šajos svētkos, šajās svētnīcās. Un tad, kad es tur biju bijis, es atgriezos Latvijā un uzdevu sev jautājumu, vai tad, redzēdams, ka Japāņiem ir sava šī tradīcija, vai tad tiešām latviešiem nekā sava nav? Vai tad tiešām mums viss ir ieradies no tālām zemēm, un vai tad mēs paši neko neesam izkopuši? Man tāds jautājums sev radās. Un tad es sapratu, ka ir, un mums ir sava pārmantotā tradīcija, ko sauc par dievturību, un nekā cita jau latviešiem nav. Garīgā pašiem savā cilmes zemē radusies garīga tradīcija, neviena cita nepastāv. Un tad es sapratu, ka man acīm redzot, šis ir saistošākais ceļš, un tad es tā caur Japāņu kultūras iepazīšanu atgriezos atpakaļ pie mums, pie savējā, un tas man joprojām ir tas, kas visvairāk saista, šķiet man atbilstoši, uztverams un vajadzīgs, lai es kā viens latvietis varētu šī laikā dzīvot, izdzīvot un būt pašpietiekams savā pārliecībā. Kate, tev nav svarīgas latviešu tradīcijas? Kāpēc tu esi baptiste? Taču mūsu zemē, mūsu tautā, mums pašiem ir savi dievi.
Es nezinu, es nejūtu piederību pie tieši dievturu kopienas, es jūtu piederību pie baptistu kopienas. Un, jā, Dievs vienkārši ir pierādījis, ka viņš ir, un tad es arī turos pie tā, kam es ticu. Kā tev šķiet, Dievs vairāk ir šeit vai kaut kur tur augšā sēž uz mākoņa maliņas kāds tēls? Nē, Dievs ir mums visur apkārt, Dievs ir mūsu ikdienā. Tas ir, manuprāt, muļķīgi domāt, ka viņš ir tikai augšā, tur tālumā. Dievs, viņš nav mums tuvu. Viņš mums ir tuvu, mums ir jāveido personiskas attiecības ar viņu. Vai arī teikt, ka dieviņš. Nu, dieviņš, tā ir tāda, ka mēs viņu pazeminam. Mazais dieviņš, jā, dieviņš palīdzēs. Nu, nē, tas ir Dievs, tas ir liels, tas ir godājums, un viņš mums ir klāt. Latviju dainās mēs redzam divus nošķirtus jēdzienus. Viens ir Dievs, un viens ir dieviņš. Ar vārdu dieviņš, ja jūs palasītu tieši šīs mūsu vārsmas, tad jūs atrastu, ka bieži vien ar to ir saprasts nevis vienkārši viena svētuma pamazinājuma forma, bet ar to saprot savu senču, šo dievišķo klātbūtni. Un tātad ar vārdu dieviņš mēs saprotam to svētumu, kas mums ir līdzās no mūsu senčiem. Un mēs nebaidāmies nosaukt, teiksim, savu senča šo dievišķo būtni ar vārdu dieviņš. Gluži tāpat kā es varu teikt vecā mamma, bet es varu teikt vecmāmiņa. Un ar vārdu vecmāmiņa es viņu nepamazinu vai nepazeminu, bet es izrādu mīlestību, es izrādu šo savu attieksmi, ka tas ir kaut kas man ļoti tuvs. Un es viņu nedistancēju, bet es viņu turu kā kaut ko ļoti mīļu. Mēs tādā veidā rādām, ka mēs varam satuvināties. Nu, tas vismaz tā mūsu tradīcijā. Kā tu šo skaties? Kur latviešiem ir dieviņš, dieviņš ir mājās, dieviņš ir tuvs. Tas ir tāpatās tavā uzskatā pazeminām tādu necieņas izrādīšanu pret Dievu? Jā, ja jūs kristietim pateiksiet, ka jā, tos dieviņš mums palīdzēs, nu tas ir tā pazeminot. Es ticu, ka jums tas vienkārši dieviņš, nu tas ir dieviņš, tas ir atsevišķs tēls, bet mums par mūsu Dievu, ja pasaka dieviņš, tad viņi cenšas pazemināt. Ja es nezinātu, ka kristiešiem šis vārds tikt aizskarošs tāds nosaukums būtu. Tu uzreiz ar mani vairāk nerunātu, nepaskaidrotu, kāpēc tu to uztvēri, tev liktos, ka no ārprāts. Es noteikti paskaidrotu. Tas būtu vienkārši muļķīgi, ka jūs nezināt, un es jums tā atsērtu pretī. Tas būtu arī nepareizi no manas puses. Bet kristiešiem labāk patīk jēdziens debesu tēvs. Tā mēs pasakam tā mīļāk. Vai tētis, debesu tētis. Jā. Un tas uzreiz tas mums ir sirdī tuvāk. Aha, nu tad redzu, vienkārši es kā topošais jurists varu tikai nodefinēt to, ka vienmēr ir svarīgi atrunāt jēdzienus, kādi tiek līgumā lietoti. Klau, vai tev ir bijusi kādreiz dzīvē situācija, ka tev tieši reliģijas dēļ vai skolā vai kādos pulciņos, varbūt futbola klubā, tev ir bijusi kāda priekšrocība vai tieši aizliegums, tāpēc, ka tu esi reliģiski piederīga kristietībai? Priekšrocības, es nezinu. Tikai tas, ka es lūdzu Dievu, viņš man atbild tieši arī skolā par pārbaudas darbiem tādā ziņā, jā, bet cilvēka attieksme pret mani īsti nemainās, izņemot, piemēram, skolotājus uzdrīkst prasīt vairāk, jo man grūtāk pateikt, nē, es gribu to mīļumu tā kā parādīt, ko Dievs man dod. Vai arī konkrēti futbolā tu jau nevari būt agresīva. Tu nevari skriet virsū vai meitenē, tu taču esi kristieta. Tas ir futbols, tas nav personīgi domāts, tas vienkārši ir sporta veids. Bet skolā no skolēniem savukārt ir tā, ka viņi ir tādi nosodošāki. Jo īpaši, piemēram, pusdienās es mēdzu lūgt pirms pusdienām. Uzreiz viss skatieni uz mani, ko viņa dara. Kas tur notiek, un arī kaut kādi, es dzirdu pausu, jā, tā jau ir kristieta. Un tad tā uzreiz kauns varētu teikt tā, bet par ko man kaunēties, bet kauns, tas tomēr cilvēcīgi. Bet vispār ikdienā sanāk bieži Latvijā sabiedrībā saskārties ar tādu neiecietību tieši pret to, ka tu esi kristieta. Man neviens nav konkrēti pienācis klāt un tur sācis man apsaukāt, tāpēc, ka es esmu kristiete, bet
tā es pamanu, ka ir nosodoši acu skatieni un uzreiz, bet dažiem tas ir vienkārši šoks, ka, wow, viņi ir kristieti un viņi nav vecmāmiņa. Tas ir kaut kas jauns, bet, tā ir dažādi pikti skatieni bijuši arī, tā pie baznīcas, ka es nogriežos uz baznīcu, tad tā paskatās uz mani tā dīvaini, bet, es to neņemu vērā. Tas jau ir, pie tā jau es esmu pieradusi, un pie tā ir jāpierod Latvijā. Man šķiet, tā lielākā priekšrocība ir tas, ka ir tā piederības sajūta un atbalsts. Jā, noteikti. Tas ir tā kopiena. Mēs visi izjūtam to pašu, gan tā kā no citiem cilvēkiem, gan arī Dievs mums dažkārt visai draudzē vienkārši kopīgi atbildes ar mācītāju, pieņemsim. Tad ir forši to piedzīvot kopā, ka tev nav jāiet tam cauri vienam pašam. Un tad uzreiz ir tāda, ka, gadījumā kas, ja visi pagriežas pret mani, man ir tā ģimene, kas ir baznīcā. Ja pat mana miesīgā ģimene man nepieņem, man ir baznīcas ģimene. Un kā ir ar tavu ģimeni? Vai viņi arī ir baptisti un arī tādi pārliecināti, tāpat kā tu? Nē, man vecāki noteikti nē. Uzreiz, kā es pateicu, ka es nostājos kristīties baptistu baznīcā, tur vajadzēja viņa piekrišanu, jo es biju nepilngadīga. Uzreiz tajā sektā. Un tad uzreiz par sektantu mani nosauc, un es tā izbrīnījos, no kurienes tāds pēkšņi naids pret reliģiju. Bet tie ir vienkārši vēlni uzbrukumi, un tam ir jādzīvo pāri. Un vienkārši jāparāda vecākiem tā mīlestība, ko es saņemu, lai viņi saprastu, ka viņi arī to var saņemt. Viņiem ir tāda iespēja. Jā, un kā viņi uz to skatās, kā tev ir veicies ar šo mīlestības došanu? Šobrīd es vairs neesmu sektanta. Progress. Ok, jā, tagad tas jau ir. Jā, tagad es vienkārši ticu Dievam, un tad mamma dažkārt atnāk uz baznīcu. Jā, jūs tur skaisti dziedat. Tad viņa tā lēnām, manuprāt, viņa atradīs ceļu pie Dieva. Viņai tur ir tāds vairāk išmišs, tur visu man tic, bet tai pašā laikā mēs it kā ejam uz baznīcu tajos Ziemassvētkos, bet tai pašā laikā viņai mājiņās ir mājiņu gāri, un tur tā pašā laikā viņa tic ticējumiem, un tad, kišmiša rozīnām. Bet kāpēc tā nevar dzīvot? Kāpēc nevar būt kišmiša ar gariņiem? Tas iet Bībelē pretrunā ar māju gariņiem un tur ticējumiem. Savukārt, es neesmu iedziļinājusies, kā ir ar tiem māju gariņiem, bet es domāju, ka tur nav tas pats Dievs un tas pats Jēzus Kristus, kas ir mums, kas ir kristiešiem. Bet tas jau nekas. Bet ir, manuprāt, ļoti grūti gan ticēt visumam, gan ticēt Dievam, gan ticēt gariņiem. Un tad visu kopā ņemot, tur, es nezinu, lai visam tā kā izdabātu, lai izdabātu gan Bībelē, gan tur kristiešiem, gan tur citiem cilvēkiem, kur tic ticējumiem. Tur ir jābūt milzīgam mentālam spēkam, jo aizrauties uz visām pusēm un atbilst gan Bībelē, gan tā. Bet tev šķiet, ka kādam ir jāizdabā, ka reliģija ir par to, ka kādam ir jāizdabā? Tam vajadzētu būt tā, ka tu to dari priekš sevis, nevis priekš citiem, bet šobrīd diezgan daudziem ir tā, arī manai mammai, ka viņi vienkārši iet uz to baznīcu Ziemassvētkos, jo tur ir tas mācītājs, viņš it kā viņu zina, un tad viņi tur iet daļ cilvēkiem vairāk. Un, Uģi, jūs esat izjutis priekšrocību vai kā reiz aizliegumu kaut kur, kad tā cilvēki paskatās ar šķību aci un neielaiž? Tāpēc, ka dievturis nelaidīsim tādus klubā, piemēram. Viens ilustratīvs piemērs bija tagad. Vecrīgā ir viena ēka, kas bija pašvaldības īpašums, un tagad ir nonākusi vienas reliģiskās organizācijas rīcībā. Un tur bija tāds jautājums šeit organizācijai, tad vai tagad varēs turpināt un notikt, teiksim, koncerti un citi pasākumi kā līdz šim, un tur bija atbilde tāda, jā, bet dievturus gan mēs iekšā nelaidīsim. Piemēram, ilustrējot to sajūtu, kāda ir dievturiem Latvijā, teiksim, kad ir Lāčplēšu diena, kad ir Baltu vienības diena, kad ir Ziemassvētki. Tad jūs nosauktu, piemēram, to datumu, un tad jūs, teiksim, gribētu, un tagad to pašu svētku vietā būtu dievturu gadskārtas, 8 gadskārtu svētki, un jūs zināt, ja jūs būtu dievture, piemēram, jūs zinātu, kad ir šie te svētki, un jūs gribētu šos svētkus svinēt, piemēram. Jā. Un tad jūs nonākat pie situācijas, ka tāds viss ir darba dienas. Katram cilvēkam pienākās saskaņā ar darba likumu atvaļinājuma
dienu skaits, vai ne? Un likumā noteiktais svētku dienu skaits. Bet likumā noteiktās svētku dienas nav tajos datumos, kad ir dievturu svētki. Neviens no tiem nav. Un tad sanāk tā, ka, piemēram, ja dievturi grib svinēt Jāņus, tad, kad saulīte debesīs spīd visilgāk, un ja dievturi grib svinēt Ziemassvētkus, tad, kad nakts ir visgarākā, tad dievturi ir nolikti divu izvēļu variantu priekšā. Viens ir pārkāpt savu reliģisko pārliecību un pielāgoties tuvākajai nedēļas nogalē. Iedomājieties, teiksim, Lažplēšu dienu svinēt tuvākajai nedēļas nogalē. Vai arī otrs variants ir doties pie savu darba devēja un lūgt atrēķināt no garantētā atvaļinājuma diena kopskaitu šīs dienas priekš svētkiem, lai svētkus varētu nosvinēt to atbilstošajā laikā. Dievturu ieskatā šī kārtība ir pazemojoša savā cilmes zemē, kur dievturība ir radusies, lolota, izkopta, ka mēs nevaram pieredzēt savus svētkus un viņu svinēšanai iztērēt šīs svētku dienas. Mums ir Latvija vienīgā vieta pasaulē, kur var attīstīties latviešu tauta, valoda un kultūra. Tāpēc, kur vēl citur Latvijā varētu būt dievturībai atbilstošs status un vieta, un tostarp arī pieejamība svētku svinēšanai, tad, kad tas ir vajadzīgs. Demokrātiskā valstī ir mažoritārajam vairākumam vāra. Mažoritārais vairākums Latvijas sabiedrības ir izvēlējušies kristietību kā savu pamatticību. Tāpēc es domāju, ka ir tīri pareizi šie svētki, ka tiek svinēti tajos datumos, kur Latvijas sabiedrība, Latvijas tauta pati brīvprātīgi ir izvēlējusies piederību šai konfesijai un piederību tam, ka tieši šajos datumos svētki tiks svinēti. Šoreiz mēs runājam par diskrimināciju un stereotipām. Tas, ko jūs minējāt, diskriminācijas un stereotipu pamatā, Latvijā ir pilsonības likums. Pilsonības likumā ir noteikts, ka Latvijas pilsonību tātad var saņemt vai pienākās šī pilsonība Latvijas valsts nācijai, pamatnācijai, latviešiem un autohtoniem līviem. Piedošana, cik Latvijā ir līvi? Bet viņi ir pilsonības likumā ierakstīti. Mums ir Latvijā milzīgas atbalsta programmas lībiešu vai līvu valodas uzturēšanai, pētniecībai, attīstīšanai. Viņi ir, cik ir tās dzimtas, cik ir tās ģimenes, kas līvu valodā runā ikdienā saziņā, ja? Bet viņi tiek aizsargāti. Ja jau mēs raugāmies no mažoritārām pozīcijām, tad viņiem vispār nebūtu jābūt pieminētiem. Daudz kur pasaulē runā par koloniālismu. Jā, par to, kā dažādās vietās ir bijušas citas varas, kas ir ietekmējušas vietējo iedzīvotāju labklājību un tā tālāk. Bet ir arī reliģiskais koloniālisms. Un, ja mēs paskatāmies, kāpēc viena tradīcija kļūst par vairākumu, tad jāpaskatās, kas ir noticis viduslaikos, kas ir noticis, teiksim, jaunākajos laikos. Un kāpēc mēs esam tur, kur mēs esam? Bet neviens jau to nenoliedz, ka mēs esam tur, kur mēs esam. Neviens jau nav pāršķīris to vēstures lapusi. Tad ir tas jautājums, vai mēs gribam nomazgāt līdzinājās rētas un vienkārši ierādīt beidzot pienācīgu vietu vienīgai garīgai tradīcijai, kas ir radušies šī vietā, un kuras cilmes zeme ir Latvija. Mēs gribam to, vai mēs nevaram. Mēs esam izauguši tik tā, vai mēs vēl neesam sasnieguši šo attīstības pakāpi. Uģis saka, ka kristietība ir rētas. Ko tu par to domā? Man ļoti žēl, ka jūs tā uzskatāt. Es nezinu. Manuprāt, kristietība noteikti nav rētas. Tas, ka cilvēki, kuri sev dēvē par kristiešiem, ir tik tiešām nodarījuši milzīgu zaudējumu veselām valstīm un ir gājuši un ir tās krustacīņas un tas viss. Viņi dēvē sev par kristiešiem, bet
10 baušļi, kas ir reāli, katrs cilvēks zina tos 10 baušļus. Un viens no tiem baušļiem ir, ka tev nebūs nokauts. Tas ir pamata bauslis. Un tad vai viņi tiešām ir kristieši, ja viņi nevar tā kā tos baušļus iegaumēt, atcerēties un vienkārši sekot viņiem? Tad noslēdzošais jautājums, vai vienlīdzība jums uģi no sākuma? Tad, lai katra varētu mazliet padomāt. Vai vienlīdzība sabiedrībā, kurā pastāv dažādas reliģijas un arī ateisms, ir iespējama vienlīdzība? Ir ceļš jāmēro, lai pie tā nonāktu. Tā ir iespējama, bet lai pie tās mēs visi kopīgi tiktu, lai mēs to sasniegtu, ir būtiski izprast sevi, no kurienes mēs nākam, kāpēc mēs esam šeit un kur mēs vēlamies nonākt pēc tam vēlāk. Un ja katrs cilvēks ir sevī pašpietiekams un pašpārliecināts, tad viņam ir viegli arī iepazīt un pieņemt citus. Un kopīgiem spēkiem latviskā Latvijā var sadzīvot dažādas tradīcijas, var sadzīvot dažādas kultūras, un tomēr latvisku Latviju par Latviju padara tas, ko mēs pazīstam ar latvisko kultūru, latvisko dzīvesziņu. Tas mūs visu vieno. Katra, varēsiet sadzīvot vienlīdzīgi ar dievturiem un visiem pārējiem konfesiju pārstāvjiem Latvijā? Ir iespējama vienlīdzība? Noteikti. Es domāju, ne tikai sadzīvot, tas izklausās tā, ka dzīvot jau var, tad jau tā var turpināties, bet nē, es domāju, mēs varam viens otram paralēli, netraucējot nevienam viens otram dzīvot un justies labi. Galvenais jāsaprot, ka tas ir mūsu visu interesēs, justies labi, un ka, tik tiešām ir diskriminācija gan pret vieniem, gan pret otriem, tad mums ir jāstrādā visiem kopā, lai panāktu to, ka ir vienlīdzība. Es pievienošos. Manuprāt, mērķis jau ir viens. Mērķis ir miers ar sevi, ar citiem, un galvenais instruments uz to, manuprāt, ir tāda savstarpēja cieņa, sapratne, un mēs jau visi esam galu galā ļoti, ļoti forši. Paldies jums par šo sarunu, par atklāsmēm, par to, ka likāt aizdomāties un saprast to, ka tiešām mēs nevis tikai sadzīvot, bet varam tīri labi arī dzīvot kopā. Visi. Tik dažādi, kādi arī esam. Paldies jums un arī paldies skatītājiem!